Iedod vienu maltiņu kafijas. Nē, nedošu. Tev jau bija. Turklāt manī losās kofeīna trūkums. Tā es arī domāju. Mēs taču sarunājām, ka iztiksim bez ārstiem. Tu pats piekriti braukt uz dziļiem laukiem. Tu pats piekriti iziet manu dziedniecības kursu. Pats piekriti, kur nebūtu nekādu draugu. Es tā nevaru uzreiz. Man vajag pakāpeniski samazināt devu. Nepļāpā. Vajag tikai gribēt un ļauties manām dziedniecības seansiem. Mīļie ciemiņi, brokastu galds jau sākot, varēsim iet brokastīs. Paldies par garšīgu rīta kafiju. Ai, man ļoti patika, ka jūs garšojat kafija. Lūdzu, nāciet brokastī. Zeņu apkalam. Tagad varēš braukt te zīmes svētku bez galvas svētok. Nu, dā. Kafi. Nu? Stos labāk. Kaidi tīrēgis gostu tovi. Čutni. Nu? Tie boba zeņu galis nā. Nu? Tikai dorslējus i nazolis. Vyrusu pīnini švorpotu gorsu visu tādu. Da. Da. Klausis, tak jau labi gosti. Nuved da dorza, palaid pa vogas, iznesies visus nazolis, a ne raujat navaidās. Klausis, a tu skunks? Es naskaidojam kaitę puišam. Vat, a idėjai buvo pa jų čaravoje visu. Vakar vokor aš pats laga caurų mūnų savėrų. Jei išsiltėjų vorą imt kosmosą energiją. Kosmosą energiją. Klausys. I ači čia ači. Vat klausys. Jis izguojas klėt, a aš nupakalius. Vokor rozplėtė rūkis, aista šiet, visuoka rūkta. Rūkta, kad tam nūsą šliuoja. Tad... Izvilka nukarmano butelčiani. Įruovė vynų mūti. Nusakratė. Nusašpliuovė į nuguoje pačiali. Klausys, tu tak savus par meditiešan. Bet valds, kas zintima butelčiania jam lops? Nas kas lops. Par tų, kad šūdien cikom buvo banarą atsišvelt pats laga caurumų pasavirus. Jis įlešo pikopėjiš. Klausys, tu tak nesavėrys pats laga caurumų. Nu, man žiosina, ką dėliaučių mūnas atadžia. Nu, da. A į zemėlį įskundys to živerys? Nu, durum, čia jau tak čarauniecą. Aš jau ką įraugų man visą vilną pasičelės. A tis to kungas vargs, da? Nu. O. По карманам на вар свешим. А по аслаге ставрым им вар. Что вы слушаете? Тут на... Да на иргаец. Кас ты ирг? Тут
Tas, kas lop! Рунай по зубам! Я плетку ям побакал, кай руан! А дружу, сдрежу, а кай там косовалка, совалка! Да, кай совалка! Это Агнадзис Дзирмос, мусу каймич! Тас ир каймич Петерис! Iepazīstīt. Sveicināti, vārda brāli. Vasaļi! Mana kundze Emīlija. O! Merci! Labā dienā! Dārgie ciemiņi, tā ir kaimiņu pēcēja sieva, Marija! Re, kur tu pīķer palaķi? Kai nogu aiet, tā es uz tobai pazudi! Zerbi grožus viņi rausta! Nu tu žažiņ, mani sarāžņēt, jo tu dīrājas pakrūtī dārs, nu! A tev dur nu prieksis un nu pakals! Laukas un apakas! Jums pakrūtē dūri? Da? Kā pazu stēpu? Tā dur! Es jums varētu palīdzēt! Esmu augstākās kategorijas ziedniece! Ar tevu ar biostrāvām, protu vārdot, zinu dažādus homeopātiskus līdzi. Vai, mīlo, ar strāvu tu nevajag? Mani pār nūpreķi elektrēga, tīs mani širgi ot konkrēta. Vai vairā nagrēgi? Tā ir biostrāva te manās rokās. Tak tu čarāvies! Arī tu poči proti tādus cilvēkus tagad sauc par dzīvniekiem, par ekstrasensim. Tak tu kā Kašpirauskis! Mums pīķerču vēros raižis treis pa televizoru. Tak, mīlo mūna! Ja mēs plēša svaka augt, maļni rašņi mok! Labi, kā nūgoja, nu izavēra pēc pužviska. Apliek, boļķi, parvidu maļni! Atnāciet šovakar, es jums iedošu labas zālītes pret dūrē. Nu labi, gonatē, brauksim! Brauksim iz sapu! Так, пульше, шудень, вохора, царуном арзыргу порбрал. Апкот не посылят, да? Ну, васали. Эстаци, да юс эсат экстрас. Я побейдзу аукскола фармацейтус, тад страдаю, алга бия маза, тад апрецеюс. Strādāt vairs nebija vajadzības, jo vīra alga bija liela. Studēju netradicionālo medicīnu, astroloģiju un daudz ko citu. Tagad man pieder 3 aptiekas un liels zīlēšanas salons. Jūs protat zīlēt? Jā, atbrauciet šovakar abas ar ideju. A mēs noteikti atbrauksim, bet tagad man nav laika jāskrien. Jau jaunībā kāds noskaudis, tāpēc tev dur. Nuģi, jaunu jaunības dur. Iķa, tačķēt roko broņa. Jei tožreiz muna pīķera cerāja. Tā. Redzi, kā viņa visādi traucē. Negrib, lai es tevi dziedēju. Tagad gulies. Tagad celi.
Nu vai jau viss? Nē, tagad nāc te pie galda. Skaties te šajā tējas krūzē. Velc 10 reizes ap krūzes malu un saki. Melnums prom, piga pretī. Melnums prom, piga pretī, melnums prom, piga pretī, melnums prom, piga pretī. Oj, sajuka! Čivai dievēņišķi 10 ražumi? Vēl vienu reizi, lai ir drošs. Un tagad dzer iekšā. Tagad tev šis dzēriens ir jāpagatavo pašai un 7 dienas jādzer. Un tad tu būsi vesela līdz mūža galam. Oj, kā zin, cik garš tas mēlš būs, ka ir tādu čaja neģeršu. A kas tu tīkšā dēļ? Skaties, te ir uzrakstīta šīs tējas recepte. Oj, mīļiņko, aš arī tam tačkom naradzu. Kas tībēja? Jāsalasa 9 lietotas zirgu pakabu naglas, 7 vārpatu saknes, 3 logu krampīši un jāplej ar 1 litru ūdens. Tad jāvāra, līdz paliks no šķidruma tikai glāze. Jāpieliek 3 ēdamkarotes svēteļa mēslu un silts jādzer iekšā. Aš to izdzeru! A kai tik īmāsli? Stārķa! Nu tūs aš dabošu! Nu skrīšu, lašiešu visu kūpā! Nu ko, Marēti jau saorštiet? Jā, viskaus labi. Varbūt jums Annas tanti kāda slimība? Man? Nā, nu tā kā es šitīņa nav. Varbūt Antononi? Izskatās tāds žirgts. Kā jums ir ar seksu? O, jums tādu runojiķi, ka tikai neviens nadžirķi. A kas ir tāds īpašs? Tīci tās mīrā. Nav bijis i nav. Visu var vēst par labu. Es jums pagatavošu īpašu dzērienu. Mīlas dzērienu. Jūs viņam to iedosiet, un viņš būs kā jaunijai. Ui, ui, jūs runājat, man jāžiņš kāls. Tikai jums šis dzēriens ir jādot no savām rokām. Vīrietis, kas izdzer šādu dzērienu, iemīlas dzēriena devējā kā traks. Nācenu. Ai, pazaļārs, a mūšu nāci iz škadakus? Atkal esi pielicies? Mēs uzņemam kosmosu energiju. Es jāmēzam kotra uzola. Uzols stipras kūks. Ar enerģiju ili kā zibins papīr. Ej, gulēt! Aš neko, es kā spuldzēt. Da, tā būtu kā spuldzēt, jā. Aš neko, es zirgu turēju. Es kā, jā, ir kačeļu nu mani. Ai, dūrā, zirgu ildiņš. Ir
pabādoju, porguļās, atšpirkš, viss būs labi. Es cenšos viņu atradināt no dzeršanas. Pa tām prezentācijām un saietiem, jebkurš var palikt par alkoholu. Un draugi viņu velku skrobu. Nē, nabādoju, tu žini, aš jam pavariešu kumeļa pāda čajenie. Tu žini, muna motja. Tā, vu tā jātradanova nu gložētiš. Aši savam Antonam. Oj, kā bīži īdumu tādu čajeni. Nabādoj, mētiņ, viss būs labi.